Jau, labvakar visiem. Tad tas būs kārtējais tiem, kas varbūt vēl nezina vai nav uz savas ādas to visu pieredzējuši. Te būs kārtējais video. Šoreiz gan vairāk tāds tā kā izglītojošs no manis paša reālām pieredzēm. Tātad par dzīvi ārzemēs, par to, par pārvākšanos no vienas vietas uz citu un cik tas maksā. Iekrist uz to visu var šausmīgi, tas ir viss šausmīgi dārgs prieks. Pārvākšanās, pārcelšanās no valsts uz valsti. Manā gadījumā es pārcēlos no Anglijas uz Nīderlandi, kur man bija sarunāts darbs noliktavā. Bet tie, protams, bija kārtējiem meli no aģentūras puses, bet, tas jau mūsdienās meli ir tāda kā, jau paliks pa tradīciju. Melot un uzmest. Tad lūk. Tajā laikā, man liekas, kad es pirmoreiz braucu uz Nīderlandi, pārcēlos no Anglijas. Tajā laikā, es neteikšu, cik tas ilgi atpakaļ, man liekas, kodi 5 gadu laikam, vai 3, 5, man tā liekas. Tajā laikā 1 kilograms ar pārvadātāju maksāja, man liekas, viena mārciņa 30 eiro, tas varētu būt bijis ap kodiem 1,40 eiro apmēram, vai 45, lūk. Jo, kad runājot par kilogramiem, tad, tas viss skaitās, tam visam ir liela nozīme. Lūk, pārcēlos es ar pārvadātāju no Anglijas uz Nīderlandi. Mani izmet turpat pie ofisa visām mantām. Kas ir pats tāds interesantākais, tas, ka neskapēc manas mantas pusceļā uz Nīderlandi tika ja es pareizi atceros, tika sadalītas. Viena pusē, vienā busā, otra pusē, otrā busā. Labi, tas varbūt it kā nebūtu tik šausmīgi svarīgi. Ko tā nonāca uz Nīderlandē, man izmeta pie ofisa, tā teikt, visām mantām. Un tā latviešu sučka, kuru man bija it kā paredzēts satikt, viņa bija it kā ķipa saslimusi. Es biju ļoti niknis. Es biju nomarinēts 3 dienas pa busiņu. Es biju neizgulējies, izsalcis, sasvīdis, izsvīdis, nosvīdis, smirdošs, tieši tā. Smirdošs, jo es biju 3 dienas sabijis busiņā, jo busiņš tevi nevedīs no adresi uz adresi. Busiņš vedīs tevi tieši pa maršrutu, kā viņiem ir ieplānots. Nevis tā kā tev vajag, tā kā tu gribētu. Lūk. Tad nonācis Nīderlandē. Tā meitene, kur man, pareizi atceros, Baiba Skudiķe. Viņam bija ķipa saslimusi, it kā. Bet, vienu brīdi tur bija iznācis kaut kāds sieviete ārā no aģentūras, un man likās, ka tā bija viņa, bet es tiešām nezinu, vai tā bija viņa, bet, viņa man liekas bija izgājusi uzpīpēt, bet es sevi viņai neredzēju. Bet man likās, ka tā bija viņa. Tad lūk. Es biju niknis. Es sēdēju tajā aģentūrā. Es pats jūtu, ka es smirdu. Tie stulbie poļi, kas tur aģentūrā bija, office darbinieki. Un viņi teica, kaut kas tas smird. Un es ļoti labi zinu, ka tas bija es. Lūk. Jo es biju 3 dienas braucis busiņā, ne tolkam gulējis, ne ēdis, ne dzēris īsti. Sasvīdis, kāds varēja būt nesmirdošs. Lūk. Tad ielika mani vienā mājā, vecā mājā,
Man kaut kādā vēl pusnedēļa nomarinēja, kamēr es tiku pie tā BSN Nīderlandes numura, soc numura. Nu, lūk. Nākamajā nedēļā es sāku strādāt. Kas bija interesanti? Interesanti bija tas, ka man aizveda viens tāds romānis uz to vietēju pašvaldību taisīt mana BSN numuru. Tā sieviete, tā ierēdne, kas tur sēdēja, viņam manu pasi, es Latvijas pilsonis, viņam manu pasi ar lupu ilgi pētīja, un es nevarēju saprast, kas viņam manā pasē nepatīk. Labi, tas tā. Kas tas manā sevē izraisīja dziļu smaidu. Ka var tik šausmīgi cītīgi pētīt pasi. Jaunā tipa pasi. Ne jau gluži pēdējo izlaidumu, bet, pirmspēdējo, kas mums ir bijis. Lūk, tad pa darbu. Darbs bija šausmīgs. Noliktos vietās man ielika tomātu plantācijā. Uz tomātu, kā lai pasaka, likvidāciju. Kad tev bija jāiet pa tā kā ailēm un jārolē tie tomātu vecie sakaltušie stādi garie izaugušie. Tas bija šausmas. Pirmkārt, darbs netīrs, putekļos, rumāņu poļu apkārt, kuru valodu nesaprotu, kurvas un pulam un kas tikai vēl ne. Es biju paņēmis lielo 2-litrīgo ūdeni sev līdzi, un tas ūdens aizgāja vienkārši tā. Rumāņi paņēma to ūdeni un poļu vienkārši tā, bez ceremonijām. Man pat īstenībā neprasot vienkārši tā momentā izdzēra un viss. Es padomāju, figēļi. Kas nav ko teikt. Īsakot tā, jūtos es, kā lai pasaka, es šausmīgi, jo es jūtos tā kā, es nezinu, poļu un rumāņu holokaustā, kaut kas tam līdzīgs, jā. Vienīgais, kur es varētu parunāt pāris vārdus, bija tas siltumnīcas pats priekšnieks. Tas ir viss. Īsakot tā, tas pieredze bija šausmīga. Nu, lūk. Pirmajā dienā, tas laikam bija, pirmajā dienā, kas atbrauc mājās, saucamajās mājās, to, kas bija iemazināts. Iedomājieties, es atnāku iekšā mājā, un es redzu, ka tur, kur apavi stāv, rindiņā salikt, tur žurka skraida, diezgan tāda aktīvi. Es vienkārši ar tos žurku sāku tā kā, es nezinu, iztrandīju viņu, lai viņa iet no kurienes nākusi. Viņa taču man sāka likt virsū. Būtiski likt virsū. Es vienkārši viņu ar kāju sāku tur spādīt, kamēr viņu vienreiz kaut kā viņa man patrāpījās zem kājas. Es viņu vienreiz tā saspied pret dzīvēm otrais, un liekas, trešo reizi es viņu to galvu pusi šķaidīju. Nofočēju to žurku, kurš bija nostats tikko, un aizsūtīju, ēpastu aizsūtīju uz aģentūrai. Jā. Iedomājieties, nākamajā dienā bija pārlikts viesnīcā. Tas bija no vienas puses patīkama pieredze, modernā viesnīcā. Otras puses ļoti nepatīkama pieredze, atkal bija kopā ar rumāņiem. Man rumāņu valoda nepatīk. Es saku tā, pēc nedēļas es biju atpakaļ Anglijā. Jā. Tad, pēc kaut kāda laika, es sadūšojos braukt uz Vāciju. Uz cūku fabriku. Vienkārši tā ziņkārs pēc. Aizbraucu. Sāksim ar to, ka,
vienu dienu es biju tikai ofisā tajā, tā kā nevarēju saprast aģentūrā vai kas par ofisu, tur viss bija, tajā ofisā viss bija tikai rumāniski. Es vienkārši biju šokā, kad Vācijā un viss rumāniski. Es vienkārši biju neizpratnē. Tur kamēr man pārbaudīja dokumentus un noturēja dienu tajā viesnīcā. Vienkārši bija tā pirmajā māja, un pirmajā stāvā bija tā kā iekārtos tās kā kantoris, kur sēdēja rumāņi un Moldāvi. Ar mani noņēmās Moldāvas. Otrajā stāvā bija tā kā viesnīca, kuru man vienā no istabām man ierādīja. Viss tur bija viss forši jauki un tā. Bet tas bija tikai viena diena, ka man papīrs pārbaudīja. Nākamajā dienā man jau pārlikusi viena no kopuškām, kas bija šausmīga pieredze. Lūk, tajā cūku fabrikā pirmkārt jau viss smirdēja. Darbs augstumā. Ja tev cehā ir +3, +5 grādi, ko var gribēt. Un, protams, fiziski smags. Mani tur izmēģinājis vairākiem darbiem uz līnijas. Vienkārši tur priekšnieks arī bija tā ceha priekšnieks bija. Tur daudz dažādu cehu. Tā ceha, kur man ielika, tur bija priekšnieks. Tāds Latvijas krievs. Es pieņemu, ka viņš bija no Daugavpils. Bet viņš runāja krieviski un mazliet latviski. Labi, tas tā, tam nav būtisks nozīmes. Bet pārsvarā tur arī bija, cik es sapratu, daudzi no tie cehā. Daudzi no Daugavpils. Labi. Tur bija daži Ukraiņi, daži Moldāvi. Visu, ko tā bija šausmīga pieredze, jo ne tas, ka fabrikā augsts un tā, bet tā attieksme pret te, tā kā es nezinu, man nepatika. Un tajās kopuškās dzīvot man vēl vairāk nepatika, ka tur es nepīpēju, tur vietējie, kā lai pasakā, man pat nav tādiem vārdus, vienkārši nezinu, tādi, kuri tālāk par savu degunu galu vienkārši neredz un man negrib redzēt. Alkāni, es nezinu. Latvieši, starp citu. Tur, kur priekštelpā, tur, kur apavi stāvēja. Tur reāli smirdē pēc sieriņiem, visi sieriņiem. Visa priekštelpa. Un tur bija tajā priekštelpā arī salītas alus kastes, tā viena uz otras, vienkārši tur varēja redzēt, ka pamatīgi kožu. Un katru piedienu jau mēne. Tusiņš līdz rītam, dzeršana, pīpēšana. Es par cik man bija istaba blakus virtuvē. Vienkārši bija, kā lai pasaka, es aizmigt nevarēju, kamēr viņi nebija nolūzuši vai aizgājuši gulēt, es arī nevarēju aizmigt. Razborkas ietaisīt, kāds razborkas, es viens, viņi kaut 4-5 purni. Pasūties priekšniecībai. Pie tam man tas bija jādara 2 reizes. Un vēl vienreiz pa virsmu aizgājis policija, pasūdzējos. Mani pārlika pie rumāņiem. Tie bija tādi paši alkāni, tādi paši pīpmaņi. Virtuve piedristā, izdristā. Tas ir, es domāju, nekārtīgi. Viss nemazgāts. Tualete arī. Pīpēta. Čiņški visu mētājās. Šausmas. Tur es noturējos kaut kādu nedēļu laikam. Īsti kaut tā kopā tie fabrikās kaut kādu, man liekas, mēnesi noturējos laikam, vai? Tas bija šausmīgi smagi. Gan morāli, gan fiziski.
Tad es ātri vienā aizbēgu atpakaļ uz Angliju. Protams, pārstā nozīmē. Un tad atkal pēc kaut kāda laika sadomāju, kad jābrauc tālāk no Anglijas, jo man Anglija jau bija šitā te. Brauc atkal uz Nīderlandi, 3. reizi. Vai 2. reizi? 2. reizi, jā. Sieru fabriku. Šoreiz būtu bijis it kā forši. Es braucu savu aģentūru Quality. It kā es būtu forši, bet man nepatīk tas, kad tiem, kam ir šoferi, tiem ir jāizvadā cilvēki pirms un pēc darba. Tas tā kā otrs darbs, bet pavelti. Lūk, un par to maksā 40 eiro mēnesī. 40 eiro mēnesī. Es uzraus uz soda, kurš bija 45. Man no algas atpūka. Man nepatika, ne tikai tas, ka man nepatika, ka bija cilvēki jāizvadā pirms un pēc darba ar tādu mazu mašīnīti perdelīti, ja? Kia, Picanto, laikam, jā, Picanto. Bet arī tas, kad maiņas mainīja katras 2 dienas, tas man ārkārtīgi nepatika. Un arī tā, ka vienkārši cilvēki bija jāizvadā pirms un pēc darba, tu pirmais izbrauc no mājas un pēdējais atgriezies. Nu, tas galīgi garām. Bet, ar dzīvošanu man bija šajā reizē paveicies. Bet, man darba maiņas ļoti nepatika. Un tad, ko? Uz atradienas sludinājumu Facebookā, kad Vācijā meklē kurjerus. Atbrauc uz Vāciju. Aizbrauc uz Vāciju. Tur man sagaidīja viens čalis, te no tās latviešu firmas. Aizved mani uz māju, tur, kur viņi dzīvo, iedomājies. Mans pirmais iespējas. Es ieeju mājās, tajā mājā, Vācijā. Un pirmo, ko es virtuvē ieraugu, ir pie virtuvē, pie galda guļošs, aizmidzis, piedzēries, nemazgājies, noaudis purns, kurš pēc visas spriežot, ja bija nedēļu kodis, darbā nebija gājis. Un tur 2 pudles uz galda, lētais viskijs. Viena tukša, otra pusi dzerta. Viņš kaut kā pamodās, teica, lai es aiz veikalu. Es teicu, ka es neiešu, un man nav naudas. Labi, viņš, cik man iedara, 2 cāri laikam, ne. Un es aizgāju uz veikalu, un nopirku to, ko viņš gribēja. Bet, es jau uzreiz sapratu, ka saprašanās te nebūs. Iekārtojos, ieraktējos savā istabā. Tā bija trešdienā. Ieraktējos savā istabā. Ko nākamajā dienā uz darbu? Pirmā darba diena. Darbs bija kā, tā kā vāva Britanijā. Pietikuši smags, gan fiziski, gan morāli, bet, darīt viņi varēja. Man ar busiņu patīk braukt, man vispār patīk braukt, tā kā bija ok. Bet, kas atklājās piedienā, tas bija ne ok. Atkal bija dzeršana. Atkal bija tas borkas vietējās. Pat tik tālu aizgāja, ka vācu kaimiņi sauca policiju. Policija atbrauca. Un par cik nekas jau nebija noticis krimināls. Cik ātri viņi atbrauca, cik ātri viņi aizbrauca. Es pēc viņiem prasīju, jūsuprāt ir ok, ka policija tiek sauta un ka policijai jābrauc. Viņi vienkārši ieņerdza. Tādi tie latvieši dzeruki. Es vienkārši sapratu, ka, nekas nesanāks. Nopirku biļeti un braucu atpakaļ uz Angliju. Un tad šī pēdējā reize braucu atkal uz Nīderlandi. Anglija jau bija nevis šeit, bet šeit. Braucu uz Nīderlandi. Whatsappā visas tās bildes izskatījās skaisti, bet,
Nonākot uz vietas, bija pavisam atklāts pavisam cits skats. Māja piedirsta, aizdirsta, nekopta un netīrīta un netīrīga un šausmas. Kamēr es neko neteicu, kamēr es visu piecietu, bija ok. Bet, kad es sāku, tā teikt, pacelt jautājumu, tad kas tik negāzās par manu galvu. Gandrīz vai līdz kaudiņu aizgāja. Gandrīz. Nu, ot. Es aizrakstīju WhatsAppā, ka nesanāks. Starp citu fabrikā, kurās bija pat pieteicies par ekspeditoru. Apkārt viena poļi. Latvieši tur bija maz. Pārsvarā poļi, Moldāvi un rumāņi. Un ukraiņi. Kurva, šipči. Nu, lūk. Sapratu, ka nekas nesanāks. Ar cūkām kopā es negribu dzīvot. Un ar cilvēkiem, kuriem vienkārši, es nezinu, kā viņus lai nosauc par mudakiem, ne mudakiem, tādiem, kuriem te nekā nav izņemot augstu fabriku. Tad Nīderlandes man brauciens sanāca jau uz turieni, uz Nīderlandi braucot. Es jau tāpat biju paņēmis lielo bagāžu ar lielo čemodānu un somu. Man bija jāpiemaksā 30 mārciņas. Atpakaļ lidojot. Man, kas tas bija, Lufthansa vai Ryanair, neatceros. Noplēsa par spītam, kas jau bija nopircis lielā bagāžu. Man noplēsa vēl pa virsu 120 eiro. Es vienkārši nezināju smieties vai raudāt. Tā kā ko es gribētu teikt noslēgumā. Pirms brauciet uz ārzemēm. Apsveriet visus plusus un mīnusus. Jo braukāšana apkārt ir ārkārtīgi dārgs prieks. Finansiāli, gan arī morāli. Tu nekad nezini, ar kādiem mudakiem, ar kādiem atsaldiņiem būs jādzīvo un jāstrādā kopā. Ja patīk dzert, ja patīk pīpēt, tad visdrīzāk, ka būs ok. Ja nepatīk dzert, vai nepatīk pīpēt, tad ļoti iespējams, ka būs konflikts situācijas. Ies visādi bleģi un nahuji pa gaisu. Tā kā... Un arī tas, kad ja brauc kā melnīs strādnieks, tad rēķinies ar to, ka istabā būs jādzīvo par 2-3 cilvēkiem. Var paveikties, bet tas viss tāda kā laimes spēle, kā loterija. Ja paveicās, tad paveicās. Ja nepaveicās, tad nepaveicās. Var iekrist uz ārkārtīgi lielām naudām, lieli stresi, kas ir pa smadzeni, naudas zudumi, parādi un tā tālāk. Kaut kā tā. Paldies par uzmanību.